Ir tieši 7 un laiks RTV ziņām. Labvakar, skatītāji! Studijā Oskars Brasliņš un mēs sāksim ar lūk šādiem tematiem. Atklājas nepilnības Covid pass sistēmā, likumsargi tiek nodarbināti lieki. Tas kuriozākais gadījums bija pagājušā nedēļa, kad man atnāca vienā mirklī, man atnāca divi maili. Vienā gadījumā, kur man ir jāievēro pašizolācija, un otrā epastā bija, ka man pašizolācija jāievēro tikai tad, ja es esmu braukus privātajā braucienā. Medībās dēls nogalina tēvu, RTV ziņas skaidroja mednieku viedokli. Visas bija arī šokā. Un ātri jau bija izbraukājuši, jā, un sagaidījām ekspertus, un tad arī visi devāmies uz notikuma vietu, kur arī puisus parādīja, kur viņš ir stāvējis un kādā virzienā šāvis. Vecāki neizpratnē par mācību kvalitāti un to, kādas būs atzīmes semestra beigās. Aicinātu vecākus jautāt skolotājiem, izrunāt mierīgi, cieņpilni, konstruktīvi, kāpēc, ja? Kāpēc kāds nodrošina, kāds nenodrošina. Tikmēr pagājušajā diennaktī slimnīcās ievietots līdz šim lielākais pacientu skaits. Stacionēti 143 COVID-19 pacienti, bet kopējais slimnīcās ievietoto skaits ir sasniedzis 709 pacientus, tā liecina Nacionālā veselības dienesta dati. Savukārt pēdējās diennakts laikā no stacionāra izrakstīti 75 sasirgušie. Par inficēto statistiku runājot, vakar Latvijā atklāti 584 jauni COVID-19 gadījumi, savukārt 16 sasirgušie devušies mūžībā. Šis ir līdz šim lielākais vienā diennaktī mirušo COVID-19 pacientu skaits. Vakar tika veikti gandrīz 10 000 testu, no kuriem pozitīvi izrādījās 6%. Ņemot vērā cilvēku resursu trūkumu, pastāv iespēja, ka būs jāizsludina ārkārtas situācija veselības aprūpes jomā. Tā šodien Saeimas atbildīgajā komisijā paudusi Veselības ministrijas Veselības aprūpes departamenta direktore Antra Valdmane. Par šo paredzēts spriest ceturtdienas 10. decembra Valsts operatīvās medicīniskās komisijas sēdē, taču pēc ekspertes sacītā viss būs atkarīgs no slimnīcās ievietoto dinamikas. Sabiedrības plaša vakcinācija Latvijā sāksies vien nākamā gada 2. ceturksnī. Šī gada beigās vai nākamā gada sākumā vakcīnu pret COVID-19 pieejamība būtu ļoti zema, līdz 20 000 devām, bet laika periodā no februāra līdz martam paredzēts saņemt vēl 100 000 devu. Tā norāda Zāļu valsts aģentūras direktors Svens Hankuzens. Viens personas vakcinēšanai pret COVID-19 paredzēts izmantot divas devas. Pirmajā fāzē prioritāri vakcīnas saņems personas, kuras saskaras ar COVID-19 pacientiem ikdienā. Vakcinācijas kabineti būs slimnīcās, kurās tiek sistemātiski stacionēti COVID-19 pacienti. Tikmēr COVID pass sistēmā atklājas nepilnības. Tās rada problēmas tiem, kuri dodas komandējumos. Turklāt lieki nodarbina likumsargus, kuriem tā jau darba pilnas rokas. Šo tematu plašāk pēties Anta Baumane. Apmācību vadītāja Ingrīda Kudure katru nedēļu dodas 2-3 dienu ilgā komandējumā uz Tallinu. Atgriežoties Latvijā, viņa ikreiz aizpilda Covid pass anketu, atzīmējot, ka brauciens veikts darba uzdevumā. Ministru kabineta noteikumi paredz, šādā gadījumā 10 dienu pašizolāciju var neievērot. Taču Ingrīda katru reizi saņem ziņas no likumsargiem, ka viņa ir kontrolējamo personu lokā. Tas kuriozākais gadījums bija pagājušā nedēļa, ka man atnāca vienā mirklī, man atnāca divi maili. Vienā gadījumā, kur man ir jāievēro pašizolācija, un otrā epastā bija, ka man pašizolācija jāievēro tikai tad, ja es esmu braukus privātajā braucienā. Man zvanīja no policijas iecirkņa, un tā dāma jau inspektore arī ļoti pieklājīgi tā izskaidroja, ka viņiem ir ļoti daudz šādu gadījumu, ka viņiem atnāk sarakstā cilvēki, kuri būtībā nebūtu jāapsako dzīves vietās. Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldē apstiprina, šādu gadījumu patiešām netrūkst. Likumsargi norāda uz nepilnībām Covid pass sistēmā un neskaidri definētiem noteikumiem, jo iedzīvotājiem bieži nav skaidrs, kāda veida darbs ārvalstīs uzskatāms par izņēmumu. Noteikumi ir ļoti plaši izveidoti un ir daudz un dažādi varianti, kā cilvēki brauc uz ārzemēm un dažādi darba varianti, ka šajā gadījumā sistēma pareiz tikai vienu apdzīmēt, darba vizīti. Un daļā varbūt arī nepareizi saprot un arī liek atzīmē, ka viņam uz viņu šī te atzīme neatiecās, darba vizīti. Un līdz ar to policijas darbinieki ir tiesīgi pakontrolēt, pazvanīt. Pareizi ir konstatēts, ka nav identificēti šie ministru kabineta noteikumos esošie izņēmumu gadījumi. Ja?
ka tie ir paredzētas tātad piezīmi lauks, ja, lai paskaidrotu, kā es iepriekš teicu, to kādu konkrēto gadījumu. Šo problēmu nosacītu mēs esam apzinājuši, un jau tuvākajā laikā mēs mēģināsim iestrādāt sistēmā jau specifiskākus veidus, kādā norādīt tās personas esamību kustību ārā no Latvijas Republikas. Lai atvieglotu darbu gan policijas darbiniekiem, gan, protams, arī radīt lielāku skaidrību par šiem ieceļotājiem. Vai esat aizpildījuši elektroniskā tīmekļa vietā anketu? Covid pasaulē. Labi, lūdzu, uzrādīsiet, es aiznesīšu jūsu dokumentus uz pārbaudi. Beidzot Latvijā ieceļojošo cilvēku kontroli, robežsargi un zemesargi vakar pārbaudījuši vairāk nekā 1300 personas, no kurām 30% Covid pasa anketas aizpildījuši nebija. Par prasību neievērošanu var piemērot sodu līdz 2000 eiro. Sanda Baumana, Mareks Ēķis, Pret TV. Iekšlietu ministrs Sandis Ģirģents uzskata, ka nepieciešams ieviest vēl plašākus ierobežojumus robežu šķērsotājiem. Ministrs gan konkrētus priekšlikumus papildu ierobežojumiem nemin, taču viņš iepriekš publiski atzinis, ka infekcijas samazināšanas mērķim labi kalpotu prasība, iebraucot valstī, likt uzrādīt izziņu par pēdējo 3 dienu laikā veiktu negatīvu COVID-19 testu. Decembra 1. Nedēļā, salīdzinot ar septembra sākumu, reģionālajos maršrutos bijis par 45% mazāk pasažieru. Braucēju skaita samazināšanās jūtama arī pierīgā. Tomēr, stājoties spēkā pasažieru pārvadājumu ierobežojumiem, Jelgavas, Bauskas un Ķekavas virzienos bijuši gadījumi, kad visi pasažieri nav uzņemti, turpina Zemgales reģionālā televīzija. Maršrutā Ķekava Rīga mikroautobuss kursē ar 10 līdz 15 minūšu intervālu kopš pirmdienas, kad stājušies spēkā jaunie pandēmijas ierobežošanas noteikumi un autobusu piepildījums nedrīkst pārsniegt 50%, neviens vien ķekavnieks bažījies, kā būs ar nokļūšanu galamērķī. Mazāk, stipri mazāk brauc. Bet nu, jo 9 laidīs iekšā, tad, protams, vēl, ka nepaņems tādā augstā laikā. Vairāki autobusu pietrauzinātie gan teica, ka gaidot paziņas, lai uz Rīgu kopīgi dotos ar privāto transportu. Tāpat ir arī uzņēmumi, kas pēc saviem darbiniekiem atbrauc paši. Tādējādi vismaz šorīt maršruta galapunktā neviens braukt gribētājs aiz durvīm nepalika, bet arī brīvas vietas nākamo pieturu pasažieriem palika tikai agrākajos reisos. Pusu salonu var paņemt, 9 cilvēki apmēram bija. Un pietiek ar to, ja biznāk kādā pieturā atstāt kādu? Vierkas apsazījāt. Baložos, kur līdztekus mikroautobusam kursē arī lielās ietilpības autobus, situācija nesot tik saspringta. Turklāt pieprasījums pēc sabiedriskā transporta krietni sarūcis. Arī Olainē uzrunāties stāsta, ka pasažieru plūsma samazinājusies. Nu, v čas pīk, v principi, piķi stundā ir pilns, grūti tikt autobusā, bet nu tā, šajā laikā ir brīvs. Nākošais autobus būs tukšs. Čas vēta vrēmē paņemam būt pustoji. Ļudzi stāli namnoga mīnša, da, iezdīt. Cilvēku ir daudz mazāk. Nezinu, vai tas ar koronavīrusu saistīts, vai cilvēkiem vienkārši darba nav. Jāliecina autotransporta direkcijas apkopotie dati decembra pirmās nedēļas darba dienās salīdzinājumā ar septembra sākumu pasažieru skaits sarūcis par aptuveni 36 tūkstošiem. Tomēr līdz ar jaunajiem ierobežojumiem bijuši daži gadījumi Jelgavas, Bauskas un Ķekavas maršrutos, kad vietu autobusā pietrūcis. Ķekavas virziens, tur pieturā vagoņi, netika uzņemts pasažieris, bet garām šai pieturai regulāri kustē gan Ķekavas mikriņi, gan arī citu maršrutu autobusi, kuri tas ir, kas ir liels ietilpības. Šobrīd mūsu rīcībā šādas informācijas nav par to, ka šādu teicu traugu gribētāju būtu vēl vairāk, bet tas noteikti aicinās šos pasažierus vērsties pie mums, un tad mēs attiecīgi kopā ar pārvadātāju arī reaģēt. Autotransporta direkcija arī aicina pasažierus izvērtēt, vai braucienu nav iespējams veikt tā saucamajās tukšajās stundās dienas vidū. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Medībās dēls nogalina tēvu. Pret TV ziņas skaidroja mednieku viedokli šajā traģēdijā. Visas bija arī šokā. Un ātri vēl izbraukājuši, jā, un sagaidījām ekspertus, un tad arī visi devāmies uz notikuma vietu, kur arī puišus parādīja, kur viņš ir stāvējis un kādā virzienā šāvis.
Pasaules pieredze, mācības vai darbs svešā valstī dod ne tikai zināšanas un jaunas prasmes, bet maina arī cilvēku vērtību skalu. Un ar citām acīm var ieraudzīt arī savu dzimto zemi – Latviju. Tādu atziņu pēc 7 gadiem Taizemē, Indijā un Nepālā guvusi valmieriete Kristīne Joši. Šajās zemēs Kristīne apguva jogu un šobrīd ir certificēta tās pasniedzēja. Pati svarīgākā poza jogā. Kāpēc? Jo jogas mērķis, lai cilvēks varētu nosēdēt meditācijā vairākas stundas. Kristīne ir viena no retajām jogas pasniedzējām, kur šajā jomā ir iegūs vairākus sertifikātus, un joga apgūs tās dzimtenē, kur tā radusies. 2014. Gadā es pirmo reizi pārvācos uz Taizemi, es pārvācos uz pusgadu, un tur sāku iepazīties ar jogu. Tas bija ļoti populāri, uz terasēm no rītiem notika skaistas jogas nodarbības, un tas arī bija pirmais impuls interesēties, kas tas ir. Jo Latvijā toreiz tas nebija īpaši populāri. Un drīz pēc tam es atbraucu atpakaļ uz Latviju, sāku apgūt studijās, Rīgas studijās. Un tad, kad man palika Rīgas studijās par maz, tad es pēc pāris mēnešiem pārvācos uz Indiju un pēc tam arī uz Nepālu, kur apgūvu jogas pasniedzēja profesiju. Joga burtiskā tulkojumā ir prāta, elpas un ķermeņa savienība. Uz jogas paklājiņu nodarbojoties ar jogu, mēs šo kopumu savienojam kopā un mēs esam pārliecināti par to, kas mēs esam, un mēs veidojam balansu, savienojot prātu, elpu un ķermeni. Un caur elpošanu es kontrolēju to, ko es domāju. Un tad, kad es kontrolēju, ko es domāju, es kontrolēju savu fizisko ķermeni. Ja man sāp celis, es nedomāju par to, ka man sāp celis, es domāju, kas notiek šeit, lai neutralizētu domas par to, ka man sāp celis. Un caur jogu tad mēs mācāmies, kā kontrolēt savu fizisko ķermeni caur prātu un elpu. Pēc 7 gadu prakses palēnām tas sāk izdoties. Svarīgā pozīcija, protams, ir stāvēt uz galvas, nevis tāpēc, lai vienkārši varētu nostāties uz galvas, bet tad, kad mēs stāvam uz galvas, asins pietiek galvai un mums prāts paliek kasāks. Caur jogu mēs atveram locītavas, stiprinam locītavas, lai vecumā nebūtu artrīts, ka mēs sačākstējuši štaigām nevaram iztaisnoties, tad tāpēc arī ir tie elastīgie indiešu večuki, kuriem vecā enerģija nav sakrājusies locītavās. Viņi vēl joprojām no šādas pozīcijas var piestāties stāvus. Viņiem 95 gadi, viņi var apsēsties un viņi var piecelties. Jogai nav ne mazākā saistība ar reliģiju vispār. Joga ir radusies kā kustības māksla. Gan Nepālā, gan Indijā tas ir mācība priekšmets, tāpat kā mums ir sporta nodarbība, tā viņiem jogas nodarbības ir jau sākot no mazākajām klasēm. Ja? Un tas, principā, ir dzīves stils. Indijā joga, ja tu saslimst, tu nedodies uz slimnīcu pie ārsta, tu dodies pie jogas pasniedzēja. Bet pati galvenā atziņa, kur Kristīne gūs Indijā un Nepālā, kas tagad lietu nodara, esot šeit, ir tas, kas spēj novērtēt visu to, kas ir Latvijā. Man liekas, ka Latvijā, patiešām, kā es saku, ir ļoti laba dzīve. Un mēs šeit sēžam un domājam, ka tā zālīte ir ārkārtīgi zaļa Londonā vai Berlīnē vai Balī, bet katrā valstī ir kaut kādas savas lietas. Un tad, kad mēs ceļojam, tad, kad mēs pārkāpjam sev, tad mēs vienkārši prāts atverās, un mēs saprotam kaut ko vairāk, un mēs pieņemam vairāk, un mēs spējam arī novērtēt vairāk. Tad, kad es pārvācos uz Indiju, jebkāda princese manī nomira, jo es dzīvoju savā skaistajā it kā mājiņā okeāna krastā, bet es no rīta pamostu tos zirnekļus, man blakus šitāds, čūska man pie gultas ir tāda, vēl atveru logu, redzu tur pumas staigā. Un tad ir tāds, wow, es īstenībā dzīvoju zoodārzā. Ja es tagad iziešu ārā no mājas, man dzīvība ir šāda. Tā čūska varēja būt manā gultā, tas zirneks varēja būt uz manis. Un tas tiešām viss liekas sīkums izņemot tevi, ka tu esi dzīves un ka tu elpo. Ja? Un Nepālā arī ir tieši tas pats. Patiešām ir tā, ka tu no rīta pamosties un tev krāna netek ūdens. Un dzeramais ūdens nav attīrīts un pudelēs atvests uz to rajonu, kur tu dzīvo. Tev vienkārši nav ko padzerties.
tu no rīta pamosties un tev nav ko padzerties, jo krānā netek ūdens, lejā veikalā nav ūdens, un tad domā, wow. Ja? Skaidrs, ka tev gribas braukt atpakaļ, bet es domāju, mana personība lieliski progresēja un auga, dzīvojot šādās valstīs. Es iesaku visiem pamēģināt pārkāpt sev, savai komforta zonai, vispirms uz kādu laiciņu. Nelaimes gadījumi medību laikā Latvijā notiek ik gadu, tā liecina Valsts meža dienesta statistika. Diemžēl to vidū ir arī nāves gadījumi. Traģiska nelaime ir notikusi Viļakas novadā, kur medību laikā tika sašauts medību vadītājs. Meža dienesta speciālisti norāda, ka bojā gājušais pārkāpa medību drošības noteikumus. Plašāk stāsta Latgales reģionālā televīzija. Kad ieradus uz notikuma vietu, tur valdīja nomācoša gaisotne. Atceras meža dienesta inženieris, kuram bija jāierodas traģiskā negadījuma vietā, Viļakas novadā, kur medību laikā bojā gājis medību vadītājs. Pārkāpjot medību drošības noteikumus, viņš pameta savu vietu mednieku līnijā, kā rezultātā viņu sašāva paša dēls. Es biju arī šokā. Un ātri jau izbraukājuši, jā, un sagaidījām ekspertus, un tad arī visi devāmies uz notikuma vietu, kur arī puišus parādīja, kur viņš ir stāvējis un kādā virzienā šāvis. Izšauts ir uz skaņu, it kā uz to vietu, jā, jo tur ir pietiekoši bies, egles, lielāki, mazāki koki, kuriem cauri grūti redzēt. Tur, kur viņu bija nolicis medību vadītājs, viņš bija gājis mastā iekšā. Tas ir no tās stāvvietas, kur viņš nolikt stāvēt, ja? Pārgājis pāri grāvī. Nevienam nav skaidrs, arī tiem medniekiem, kas tur stāvēja starp šo tie puisi un medību vadītāju, kāpēc medību vadītājs nevienam neko nepaziņoja, tad, kad to gāja mazs, ja, jau strādāja dzinēji, noņēmās no savas stāvvietas un gāja pa mednieku līniju. Kā rupja pārkāpta medību drošība, nu tas ir viennozīmīgi. Policija sākus izmeklēšanu ierosināts krimināla procesa, kurā jaunajam vīrietim draudz sots ar brīvības atņemšanu uz laiku līdz 5 gadiem, īslaicīgu brīvības atņemšanu vai piespiedu darbu. Nelaimes gadījuma medību laikā notiek ik gadu, secina meža dienesta medību daļas vadītājs. Pēdējos 10 gados ir notikuši 25 nelaimes gadījumi, no kuriem 4 bijuši letāli. Visi negadījumi ir notikuši tieši medībās ar dzinējiem, un visos gadījumos par iemeslu kļuva šaušana pa mednieku līniju. Dienesta speciālistu novērojumi liecina, ka bieži vien drošības pārkāpumus izdara tieši pieredzējušie mednieki. Pēc statistikas faktiski tie jaunie topošie mednieki, nu, tas, kas, viņi vairāk, nu, nav statistikā neparādās, ka viņi būtu tā kā iesaistīti šajos te nelaimes gadījumos. Viņiem tomēr pietāta šo te situāciju ir, šo te ieroci ir pietāta, jā, un viņi daudz uzmanīgāk. Būtu daudz vairāk jāiegūda laiks, līdzekļi taisnī izglītošanas taisnī, jau esošo mednieku, ne tikai topošo, jā, tad saskatāms tiešām plaša darba lauks. Viennozīmīgas atbildes uz jautājumu, kas jādara, lai šādi notikumi neatkārtotos, nav. Latvijas mednieku asociācijas vadītājs uzskata, ka ir jāpaaugstina kvalifikācijas prasības medību vadītājiem, kā arī jāievieš bargāki sodi par drošības noteikumu neievērošanu medību laikā pašos mednieku klubos. Visbiežāk tieši arī šādi pārkāpumi ir no tava pieredzējuša mednieku puses, jo viņiem šķiet, ka viņi visu zin un viss ir kārtībā un viņš šeit mācīt nevajag, bet tā nav. Es nedomāju, ka būtu, teiksim tā, tieši no dienestu puses kaut kādi bargāki soti jāpiemēro, bet es vairāk vērstos pie klubu vadītājiem, pie medību vadītājiem, lai seko līdz situācijai paša medību laikā un klubos. Un sodu vienības, ko var piemērot, viņas ir gana iespaidīgas. Nu, tas ir no 10 līdz 700 eiro. Fiziskai? Atkarībā, no pārkāpumiem, jā, fiziskai personai. Fiziskai.
Mednieku saimē valda drūma noskaņa, jo šādi gadījumi vienmēr rada diskusijas, kas var beigties ar ierobežojumiem. Turklāt bojā gājis viens no pieredzējušiem medniekiem. Svetlana Dudarene, Kandris Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Pirms nedēļas sociālajos medijos ar palīdzības lūgumu vērsās Valkas novadērģems pagasta zemnieku saimniecības kurģi saimniece Laura Būila. Tas bija izmisuma solis, lai lūgtu atbalstu staļa celtniecībai, lai tādējādi varētu pasargāt zirgus un arī citus mājdzīvniekus no vilku uzbrukuma. Laura savā saimniecībā ir devusi pajumti vairākiem veciem slimiem zirgiem un par tiem bija visu vairāk bail. Saimnieki tagad visiem, kuri atsaucās, saka paldies, jo necerēja, ka arī šajā pandēmijas laikā varam būt tik atvērti svešai nelaimei. Uz Pašigaunijas pierobežu, kur atrodas kurģi, devās Gunta Matisone. Nu jā, te no mājas tās stūra sanāca precīzi 50 metri. Vilku pēda savā apkaimē kurģi saimnieki bija manījuši arī iepriekš, taču tik tuvu mājai tie nebija nākuši. Apciemojuma rezultāts aiznesta un saplosīta aita. Atbrauc tas vilkzinis no Siguldas, un viņš teica, jā, ka tur esot bijis normāls bars, visticamāk, kad māte ar jaunajiem vilcēniem mācījuši tā kā medīt. Tagad naktīs kurģos pilnā skaļumā skan rādio igauņu valodā, jo to pierobežā var uztvert vislabāk. Bet rādio nav vienīgais, ko saimnieki mēģinājuši izdomāt, lai vilki netotos viņas sētai. Sarkanās lentītes, tad video kameras mēs te salikām jau. Radio, tas jau gan saka radio netraucējot, bet nu, dažas dienas viņš aizturēs tos dzīvnieks. Nu, lampas, jā, saliks prožektori. Pēc vilku ciemošanās naktīs zirgi un citi mājdzīvnieki vēl ilgi ir bijuši tramīgi. Un visticamāk, ka no pārdzīvotā arī kazai kazlēni atskrējuši ātrāk, kā bija gaidīts. Tieši tajā liktenīgajā naktī mums piedzima arī kazlēni. Bet kazlēni mums tagad dzīvo trelerī, jo mums tur ir lampa, lai tur būtu siltums, jo viņi piedzima augstumā. Un viņai bija jāpiedzimst pēc mēneša tikai, bet viņa piedzima tagad. Tagad bažas ir par to, vai vilki nenāks atkal, un vislielākās bažas ir par zirgiem, jeb kā Laura saka zirgopīšiem, jo viņi devus pajumti vairākiem, tā teikt, norakstītiem zirgiem. Mums atdod zirgus uz mūžu mājām, un es tāds, a ko ar viņiem darīt, ja viņi tur ieiet barā iekšā uz klubu kādam, jo mums ir 4 ponīji, Un trīs zirga opīši, kas ir slimi, veci, viņiem ir grūtības pārvietoties. Tas ir gan rīzai 7-8 zirgi jau no maniem 10. Man tikai 3 tādas zirgas varētu paši aizstāvēties. Un tad, a ko darīt? Zirgus kurģos tur ārā jau uzskata, ka tas dzīvniekiem nāk par labu, un to apliecina arī te nokļūšie zirga opīši, kur tagad ir atlabuši. Būvēt stāli zirgiem, lai varētu pārlaist nakts, jau bija saimnieki iecerēs, tikai vilka apmeklējums to visu pasteidzināja. Bet, protams, bija jautājums, kur ņemt līdzekļus. Laura ar lūgumu versās sociālajos tīklos. Man bija tāda bezizeja, es domāju, nē, nu būs, nebūs, varbūt, ka kāds atsauksies kaut tai 5 eiro noziedos. Un tad es vienkārši ieliku postu, varbūt, kad atsauksies, un cilvēki atsaucās, un daudz, un no visas Latvijas, pat no ārzemes kontiem mums ieskaitīja daži naudiņas. Bet arī no otras puses tagad ir grūti laiki, ir tas Covids, un ļoti daudziem nav darbs, un tāpēc uz tādu baigu lielu atsaucības arī nemaz negaidīju, jo visi, kam ir tagad viegli. Nu, īsti jau nevienam, un mums pašiem ir grūti, un tad es domāju, ja kāda eiro ieskaitīs, būs ļoti jauki, bet es negaidīju, kad būs tik liela atsaucība, ka cilvēki tik ļoti jutīs mums līdzi. Cilvēki nevien ziedojuši līdzekļus, bet arī piedāvājuši materiāls, bet tikpat vajadzīgs ir arī palīdzīgas rokas, lai taptu novietni, un arī šajā ziņā cilvēki piedāvājuši palīdzību. Laura vērtē, ka iespējams šīs atsaucības pamatā ir tas, ka savulaik ir palīdzēts arī citiem. Kāpēc man liekas, ka mums palīdz, jo viņi zina, kas mēs esam, ko mēs ikdienā darām. Jo es tagad arī es ļoti jūtu to, ka es esmu darījusi labu, pirms tam bērniem palīdzējusi sniegus treniņus, ar turistiem darbojusies, ar visiem dzīvniekiem glābusi, opīši un ārstējusi. Un es tagad jūtu, cik ļoti tas nāk atpakaļ. Nu, kad tomēr tas labais nāk atpakaļ. Patīkam jau tas ir, bet arī tad atpakaļ ir jādod. Jāturpinā tā palīdzība citiem pēc tam, ka pašam ir labi, tad varēja dot citiem tālāk. Jo nevar jau tā kā tikai paņemt un visus un paldies par to un brauc projām no Latvijas. Tā arī nevar. Tas jāturpinā. Tas uzliek pienākumus? Pienākumus pret citiem, protams, palīdzēt citiem grūtā brīdī jau var. Tagad kurģos jau rit darbi jaunās novednes celtniecībā un saimnieki cer, ka līdz Ziemassvētkiem te ir jābūt gatavai. Bet vasarā sola pateicības dienu visiem, kur atsaucās un palīdzēja.
Bērnam nedēļā jāpavada pāris stundas tiešsaistē, bet pārējais mācību priekšmeta saturs jāapgūst individuāli pašmācības daļā. Vecāki ir neizpratnē, vai skolās ir skaidrība, cik tad stundas ir jāpavada tiešsaistē un vai tās ir kvalitatīvas mācības, kurā skolnieks visu vielu apgūst individuāli. Plašāk šo tēmu skaidroja Elīna Upīte. Noslēgumam tuvojas pirmais mācību semestris, un tas ir īpaši vecāko klašu skolāniem aizvadīts attālinātās mācībās. Kamēr daļa par to priecājas, tikmēr vecāki ir neizpratnē. Vai nedēļā noturot vienu līdz divas tiešsaistes stundas, var kvalitatīvi apgūt mācību priekšmetu. Organizācijas Māmām un tētiem.lv vadītāja Inga Akmentiņa Smildziņa RTV ziņām stāsta. Sākotnēji daudziem vecākiem bija sašutums, kāpēc bērniem ir tik maz tiešsaistes stundas, liedzot iespēju satikt savu skolotāju un radot piederības sajūtu. Jo tas ilgāk ievalkas šī attālinātā mācīšanās, jo man šķiet, ka mums visiem vajadzētu vienoties, un ar visiem es domāju vecākus un skolotājus un patiesībā arī pašus bērnus par to, ka mēs neviens nevaram sagaidīt, ka attālinātās mācības, kādas tās ir šobrīd, ka viņas varētu kaut kādā veidā būt līdzvērtīgas klātienes nodarbībām. Viņa norāda, šobrīd pasaulē daudz tiek runāts par to, ka tieši pusaudži dēļ pandēmijas ir viena no lielākajiem cietējiem, jo tiek izolēti no saviem vienaudžiem, nemaz nerunojot par attālinātām mācībām. Tikmēr Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga RTV ziņām norāda, joprojām izglītības iestādēs pedagogiem ir atšķirīgs tehnoloģiskais nodrošinājums. Pedagogs, lai šo darbu darītu, mācību procesu realizētu tiešsaistē, ir arī atkarīgs, cik daudziem skolēniem klasē ir šis tehnoloģiju nodrošinājums un arī interneta pieejamība un arī kvalitāte. Lai stundas notiktu tiešsaistē, tehnoloģiju nodrošinājums ir svarīgs ne tikai pedagogam, bet arī visiem klases skolēniem. Taču joprojām ir ģimenes, kur situācija ir atšķirīga. Problēma ir arī savstarpējā komunikācijā, jo skaidrs, ka ārkārtējā situācija rada papildus stresu. Aicinātu vecākus jautāt skolotājiem, izrunāt mierīgi, cieņpilni, konstruktīvi, kāpēc, ja, kāpēc kāds nodrošina, kāds nenodrošina. Un turklāt arī pedagogi cenšas sabalansēt, lai nebūtu arī šī nesamērīgi liela laika pavadīšana pie ekrāniem. Līdzdā saņemtas sūdzības arī par pretēju situāciju, kad bērnam jāpavada 7 stundas tiešsaistē. Tikmēr Valsts izglītības satura centrā RTV ziņām skaidro, kopīgi ar Izglītības un zinātnes ministriju ir izveidotas vadlīnijas, kurās ir norādīti principi un ieteikumi, kā veiksmīgāk organizēt mācību procesu. Būtu ieteicams plānot 30% no attālināto mācību laika īstenot tiešsaistē, proti nebūtu ne visām mācību stundām būtu jānoris pie datora ekrāna. Vadlīnijām ir ieteikumu raksturs, bet šīs vadlīnijas nav veidotas bez iemesla. Tajās ir praktiski ieteikumi, ko eksperti sadarbībā arī ar pedagogiem ir izstrādājuši, lai palīdzētu skolotājiem saprast, kādos virzienos tad viņi var doties, lai atbalstītu skolēnu mācību procesā. Šeit norāda, attālinātās mācības nenozīmē ilgstošu laika pavadīšanu pie datora. Vēl viens svarīgs fakts – attālināto mācību procesās satura apjoms ir jāsamazina, un skolānam nav jāapgūst viss, kas tiktu apgūts klātienes stundās. Ja vecākiem mājās ir radies satraukums par to, ka skolāns nesaņem pietiekami lielu uzmanību no pedagoga vai neiegūst atgriezenisko saiti mācību procesu ietvaros, tad noteikti ir nepieciešams sazināties ar konkrēto pedagogu. Valsts izglītības satura centrā norāda, šis nav mirklis, lai meklētu vainīgos vai atbildīgos, bet katram maksimāli iesaistīties, atbalstīt gan skolāns, gan pedagogus, lai nonāktu pie kvalitatīvu rezultātu mācību procesā. Elīna Upīte, Marek Sēķis, RTV. Ārkārtējās situācijas laikā līdztekus finansiālām valsts atbalstam uzņēmējiem arī Ventspils vieta var izstrādājusi savu atbalsta programmu vietējiem komersantiem. Šādu atbalstu saņem arī gaļas pārstrādes uzņēmums Miesnieks un par pieredzēto krīzes laikā vairāk stāsta Kurzemes televīzija.
Latvijas ziemeļ rietumos Kurzemē, kur no vienas puses apskalo Baltijas jūru, savukārt no otras puses Sauzem, darbojas vairāk ražošanas uzņēmumu. Viņi nebaida geogrāfiskais stāvoklis. Uzņēmumi ir atraduši veidu, kā darboties ikdienā. Šoreiz sižetā stāstīsim par 90. Gados izveidoto gaļas pārstrādes uzņēmumu Miesnieks. Ļoti smags un kritisks stāvoklis Latvijā bija ar pārtikas produktiem. Tad bija taloni uz visu ko un šī pārtikas produktu niša bija principā ļoti apgūstam un ļoti vilinošs, kā var sakt, no biznesa savots, jā. Ražošanas ēka Ventspils novada Ventavas ciemā tika uzbūvēta 1994. Gadā. Tolaik tika paredzēts, ka šajās telpās ražošanas jauda būs 800 kg dienā. Pirmās uzņēmuma iekārts arī tika iegādāts lietotas un vēstas pat no Vācijas, dažs no tām kalpoja vēl pat līdz šim gadam. Tā bija gaļas maļamā mašīna, ko nu, strādnieki, kas jau bija strādājuši ilgdomai, nu, tāda jau vietā nebūs. Bet nu, visi kārtībā iekārts ir nomainīts, iekārts ir izmainīts, visas ir nomainīts pret jaunām iekārtām. Dainis stāsta, ka nebaidās arī rādīt to, kā notiek pats ražošanas process, jo maz tiek lietot mehāniski atdalītā gaļa un ķīmiskās vielas, kas veido gaļas masu. Viņu prioritāte ir ražot tādu produktu, ko gribsēs pašiem. Pirms vairākiem gadiem ražošanas ēkā atradās arī veikals. Nu, tas pārbūvēts par noliktavu, un līdz ar to ir iespēja dienā no 800 kg gaļas saražot 4 tonnas produktu. Pats pirmais solis sāks jau kautuvē, tad jau pēc tam gaļa tiek atkaulota. Kā saka Dainis, produkts top no lauka līdz pat pasniegšanai uz galda. Un viss pateicoties arī profesionāliem darbiniekiem. Es uzskatu, ka mums ir ļoti augsts klases atkaulotāji. Brīnās par šo apjomu, cik īsā laikā var atkaulot zināmu daudzumu kauķermeņu un atkaulot no A līdz Z, nevis veicot kaut kādu atsevišķu vienu griezienu. Ja? Tie cilvēki jau arī strādā, šie visi cilvēki pamatā strādā no 90. Gadiem, jā. No 90. Gadu 7. 98. Ir cilvēki, kas strādā gandrīz no paša sākuma, tur ir tie palikuši, bet ienākot, jo pirmkārt jau mums Latvijā negatavo šādus speciālistus. Protams, ikdienas uzņēmuma darbība ietekmē arī daudz faktoru. Pirmais no tiem sākās pirms vairākiem gadiem, un tas ir cūku mērs, daļ kura krasi tik ietekmēta kauķermeņa cena. Katru nedēļu Eiropas biržā mainās cena. Eiropas biržas cenu nosaka Ķīna noteica un Amerika, jo Ķīna ir lielākais cūku stirbis, jo Eiropai pavērās vairāk Ķīna. Viņa tur varēja atdot visu gaļu, mūsu Latvijā cena pacēlās. Īsos vārdos, uz šo mirkli cena ir pasakaina zema gaļai. Man iepirkuma, man kā ražotājam ir labi. Gadu atpakaļ bija pretējais moments, jo viņa bija divreiz augstāka. Dainis stāsta, ka nedaudz ietekmēs arī COVID-19 vīrusu uzņēmumu ikdienu. Pirmajā pandēmijas vilnī bija manāms pircē pieaugums, bet šobrīd otrajā vilnī, līdz ar vairāk restorānu un ētnīca aizslēgšanu, tik gludi vairs neiet. Ir zaudēt vairāk uzņēmumu, kuriem tik piegādāta produkciju. Bet uzņēmums nesūkstas par grūtībām. Salīdzinājumā ar citiem ļoti veiksmīgi turpina savu darbību. Šajā sakarā arī Ventspils novads nāk pretī vietējiem uzņēmējiem. Vērsies mūsu, neviens no mūsu uzņēmumiem nav. Ja skatāmies uz pašvaldību, nu, ko pašvaldība var darīt, tad pašvaldība šajā gadā nu, pagarināja arī šos nekustamo īpašumu nodokļu samaksas termiņus. Mēs pagarinājām katru ceturksni šos termiņus. Un faktiski, jāsaka, arī nu, tā ir kaut kāda veida pretim nākšana, protams, mūsu uzņēmumiem, bet tieši kā saistībā ar kādām tādām citām grūtībām varbūt nav vērsušies. Protams, ir viens no otrs uzņēmums, kas ir vērsies, kas nomā no pašvaldības telpas, un mēs esam arī samazinājuši nomas maksas attiecīgos periodos, kad ir bijis šīs ārkārtas situācijas. Pasaulē ir manām tendence. Aizvien vairāk cilvēku pievēršas vegānam un veģetāram dzīvesveidām. Tā jau kļūs arī par modas lietu, bet Dainis uzsver, ka gaļa ir enerģijas avots, un tā būs nepieciešama vienmēr. Bet tik un tā, man liekas, atgriežas pie gaļas. Es zinu daudz cilvēks, viņš ir, bet atgriezies ir pie gaļas. Nē, man tas nebaida.
Pašvaldības turpina rotāties Ziemassvētku noskaņās un praktiski sākušās zināmā mērā sacensības, kurš novads vai pilsēta šogad būs iespaidīgāka. Arī Jēkabpils ir gatava svētkiem un pašvaldībā saka, šoreiz rotājiem būšot daudz vairāk, turpina Vidusdaugavas televīzijas kolēģi. Iedzīvotāju atzinību jau guvusi Jēkabpils pilsētas galvenā Ziemassvētku egle, kas šogad tika izraudzīta Viesītes novada mežā. Kuplā 12,5 metrus garā un 30 gadus vecā egle rotāta ar iepriekšējos gados nebijušiem dekoriem, kas izraudzīti tā, lai šajā drūmajā laikā radītu pēc iespējas krāsaināku un priecīgāku noskaņu. Egles dekorēšanu veica SIA AM Noma, un pašvaldībai šie darbi izmaksāja 5000 eiro. Šogad ir pati satriecošākā egle, kāda Jēkabpilī jebkad ir bijusi. Laukums pie Jēkabpils tautasnama pārvērties par īstu Ziemassvētku pasaku stūrīti. Mazākie bērni var baudīt karuseļa priekus, tāpat lielu sajūsmu un interesi rada sniegavīri un Ziemassvētku vecīša krēsls. Plānots, ka mūzika tur skanēs piektdienās un sestdienās. Atbraucot pirmo reizi, man ļoti patīk. Ļoti skaisti eglīte bērnam, prieks, viss apmierina, tiešām forši, super. Ļoti skaisti ir svētku noskaņojums, atmosfēra, kas šobrīd valda pilsētā, priecē. Blakus Ziemassvētku vecīša krēslam novietot Ziemassvētku pasts. Jēkabpils kultūras pārvalde aicina iedzīvotājus rakstīt, zīmēt un veidot pateicības pastkartes, sakot paldies mediķiem, skolotājiem, kolēģiem, uzņēmumiem vai ģimenei, ikvienam, kurš šajā sarežģītajā laikā ir pelnījis saņemt paldies. Daļa pateicību pēc tam tiks publiskota, daļa nogādāta adresātiem. Teritorija pie Krustpils kultūras nama šajā laikā pārtapusi piparkūku namiņu pilsētiņā. Arī tur labprāt brīvo laiku pavada ģimenes ar bērniem. Vislielāko interesi par dekoriem izrāda mazie bērni, bet arī citiem ir prieks apskatīt rotājumus un nofotografēties pie tiem. Izdekorēti ir arī ielu apgaismes stabi, tāpat dekori paredzēti uz satiksmes apļiem un pilsētas parkos. Drīzumā visā krāšņumā iemirdzēsies arī Kena parks, kur iecerēts ar lampiņām dekorēt koku stumbrus un uzstādīt izgaismotas arkas uz tiltiņa. Lielā daļa dekoru mēs nomājam. Tie, kas ir uz apļiem un vecpilsētas laukumā un tā tālāk, tie statistiski noliktie dekori, tātad pašvaldībai bija iepirkums un uzvarētājs ir SIA, tā pati AM Noma, un tātad darījums ir aptuveni 20,000 eiro, un līgums ir par Ziemassvētku dekors uz balstiem ir par 12,000 eiro. Pilsētas domes vadība aicina iedzīvotājus adventas laiku un gada nogali izbaudīt tuvinieku lokā un saprotoši uztvert to, ka Jēkabpilī nebūs ne Ziemassvētku pasākumu, ne jaunā gada sagaidīšanas pasākuma. Tāpat netiks organizēta arī svētku uguņošana. Ja pašvaldība sāk ignorēt valsts pieņemtos lēmumus, tā nav labā prakse nevienam citam līdzcilvēkam. Līdz ar to mēs šajā situācijā, lai cik gribētu rīkot un bija ieplānoti pasākumi, mēs visi esam atcēluši un mēģinām cilvēkiem ļaut izbaudīt šo krāšņumu, pabūt kopā, apskatīties nedaudz klātienē, nedaudz no automašīnas, kā jau no kuram būs labāk. Un jā, tā kā visiem to jaukāko un izturību, veselību, pacietību un galvenais mīlestību. Svētku sajūtas radīšanā aicināt iesaistīties arī uzņēmēji un privātpersonas, izrotājot savus uzņēmumus, mājokļus un pagalmus, lai Jēkabpilī iemirdzas vēl vairāk Ziemassvētku gaismiņu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Noslēgumā par laikapstākļiem. Aizvadītajā naktī dažviet valstī bijis pat minus 9 grādus augsts. Šādi laikapstākļi bija vien agrā pavasarī martā. Vai kailsals kaitē lauksaimniekiem un vai tas spēs izsaldēt arī kaitēkļus? To skaidros Anta Adamsone. Daudzi šorīt bija pārsteigti, ir augsts, lai arī dažiem tas sagādāja neērtības, piemēram, tīrot mašīnas logus un salstot uzturēties ārā, augstumam ir arī savs labums. Šobrīd uz ziemu ir tā, ka daudzās vietās ir paslēpušās kukaiņu kūniņi, skāpuriņi, nu tajā zālē, tās, kuras ir paslēpušās, nu tam nekas nedraud. Un tur daļa kukaiņu gaidīs pavasari. Māris Olte stāsta, daba kailsalam ir gatava, kaut arī to Latviju piedzīvojot salīdzinoši reti. Vien aptuveni reizi 5 gados. Mūs uztrauc, vai šinīs tevot šķirbās ielīdušas kaut kādas ērces,
vai kaut kas tāds, kas cilvēkam kaitē, vai mums vismaz stāsta, kā kaitē. Nu, šitām mērķiem šobrīd šis kailsals neko nekaitē. Tāpēc, ka viņas ir sagatavojušās. Arī sinaptiķa Laura Krūmiņa RTV ziņām stāsta, šāds sals bez sniega reti. Aizvadītā nakts ir bijusi nu, tāda nevis viena, bet nu, tiešām dzestrākā nakts tādā nu, diezgan ilgā periodā, vismaz šajā rudens ziemas sezonā. Sals decembrī, protams, nav nekas neparasts. Latvijā laiku pa laikam kailsals tiek novērots. Nu, šobrīd, jā, tā varbūt pēc sajūtām mēs nevarētu teikt, ka kailsals ir pavisam tāda tipiska parādība. Par laimu tas sals ir uznācis tie paši ciploki, kuriem ir vajadzīgs attīstības procesā tāds periods, kad šis sals ir un lai tā raža varētu nākamgad veidoties saskaņā ar augu bioloģiskajām prasībām. Latvijai un visai pasaulē jārēķinās, ka klimata pārmaiņas būs. Ziemas kļūs arvien siltākas, bet sals Latvijas dabai ir vajadzīgs un lauksaimniekiem tam ir jāpielāgojas. Gan laukauļiem, gan augļukokiem un dārziņiem ir tā saucamā salcietība un ziemcietība. Un šī brīdī ļoti vinnēs tie cilvēki, kuri tam ir pietiekošu uzmanību pievērstuši tad, kad ir izvēlējušies šķirnes. Esot maz tādu augu un sēklu, kuras pēkšņi sals varētu skarta negatīvi. Es neesmu pārliecināta par to, vai šie te persikauzētāji nu, ir priecīgi. Kāds varbūt ir iestādījis kādu magnoliju. Tie dārziņi, kuriem, teiksim, tā lapa nu, apsala salā, tur ūdens daudzums samazinājās, tā saucamais dehidrācijas process notika, nu, tie vienkārši savu vizuālo izskatu tā kā zaudēja. Puravī jau bija ārpustēta. Un drīz jau Latvijas ārēs varēsim vērot ziemai raksturīgus skatus. Zemledus makšķerniekus uz ūdens tilpēm. Aizsalis smugs, bet tādī pat laikā nav tāds glūts skaists, bet ir tāds viļņiem sasals. Ja visu laiku pūst tas dienu daustru vēš, kur šogad ir neparasts, jo parasti aizsalst pie ziemeļnieku vai austrumnieku, te dienu daustrums atnāca. Redziet, es uzsitu, un ledus vēkā kustās. Kustās. Tas nozīmē, ka šitajā vietā uz ledus līst nevajag. Ja ieskatās mazliet tādās ilgāka termiņa prognozēs, tad pēc tam vēl nedēļā pirms Ziemassvētkiem, jo, protams, tagad jau tā aktualitāte tuvojoties gada izskaņai ir tieši šie Ziemassvētki un pēc tam gadumie, pastāv vēl varbūtība, ka mūsu reģionā tomēr atgriezīsies siltās, es atvainos augstās gaisa masas, un tās sev līdzi nesīs arī nokrišņus, un tas šajā gadījumā jau atkal varētu būt sniegs. Un varētu, nu, tad varētu būt arī, ka zemes virsmu pārklāja sniega sēga. Jāpiebilst, pagaidām uz ledus nav droši. Lai kāptu uz dīķa, jārimstas vējam un pāris dienas jāsaglabājas augstumam. Pagaidām gan sinoptiķi to nesola. Santa Adamsona, Mareks Ēķis, RedTV. Paldies, ka skatījāties. Man laiks atvadīties, bet pēc neilgas pauzes arī laika prognozes turpmākajām diennaktīm. Uzreiz pēc tam vērtīgi padomi dažādām dzīves situācijām raidījumā veiksmes formula. Mēs skatītāji tiekamies atkal pulksteni 9:00. Uz tikšanos!